Uzmanību, jūsu degvielas norītājs ir kaitīgs. Šādu paziņojumu šorīt uz priekšējā vēstikla atraduši vairāku autovadītāju Rīgā. Un līdz ar skrejlapu viņi atklājuši, ka vismaz vienai autoriepai nolaists gaiss. No rīta izgāju no mājas, grasījos braukt uz darbu. Ziniet kā, no rīta viss saplānots pa minūtēm. Iekāpu mašīnā un uz vēstikli ieraudzīju papīrīti. Man bija nolaists gaiss aizmuguras ritenim. Saprotu, ka ekoloģijas problēma ir aktuāla, bet šī metoda ir vandālisms. Paziņojuma rakstītājiem rūpīgs latviešu valodas skolotājs varētu ielikt traknu divnieku. Tas satura vienu kļūdu pēc otras. Teksts visticamāk no svešu valodas tulkots ar datora palīdzību pašiem nesaprotot, kas uzrakstīts. Teksta autori sevi dēvē par riepu iztukšotājiem, norādot, ka gaisu nolaiduši tīšām, jo braukšana ar milzīgu transporta līdzekli radot, citēju, milzīgas sekas citiem. Atbildē kolēģiem no Rusela SM par riepu iztukšošanas iemesliem, viņi norāda, ka auto īpašnieki ir pieņēmuši finansiālu lēmumu vadīt bīstamu un vidi piesārņojošu auto, un viņiem tas būtu jāpārskata. Valsts policija saņēmusi vairākus iesniegumus no cietušajiem. Pagaidām ir uzsaktas resursu pārbaudes. Veicam pārbaudi, varbūt būs vēl kādi cilvēki, kas sūdzēsies un rakstīs iesniegumus. Ja būs fiksēta mantas bojašana, tas viennozīmīgi tas ir, būs uzsakts krimināla procesa, tas ir, un persona principā ir jāsauc pie krimināla atbildības, bet šī gadījumā pēc esošās informācijas valsts policija saskatā, ka te ir noticis administratīvais pārkāpums, par sabiedriskas kārtības traucēšanu. Valsts policija aicina ziņot par šādiem gadījumiem, lai varētu aplēst apmēru, kādā darbojušies cilvēki, kuri sevi dēvē par riepu iztukšotājiem. Zināms, ka šādas akcijas veiktas vairākās valstīs. Zandozo Baloda, Emīlija Gaspar Jāna un Sandrs Polis, Latvijas televīzija.